Mani sauc Zigmunds Zaļenko, esmu brīvprātīgais no Brocēniem. Šī ir Ripo Auto trase, koka automodeļu sacensībām. Trasi izgatavoju es, bērni palīdzēja, viņi slīpēja, krāsoja. Brocēnu novadā un Saldus novadā un Rīgā visi runā par šo autotrasi. Tagad viss ir sakoncentrējies noteikti uz automobilīšu izgatavošanu un piedalīšanos sacensībās. Mēs atrodamies bērnu dārzā mūsu mājas darbnīcā, kur top visas lietas. Priekš bērnu dārza un priekš pilsētas, dekorācijas pilsētas svētkiem, nu viskas, ko vajag. Bērnu dārzā tur ir katrā grupiņā ir tapusi tāda rotaļu virtuvīte. Tur ir visu gāzes plītu un ir veļmašīna, ir grozāmie kloķīši. Un jauniešu centrā tad viņa ziņā bija virtuves un atpūtas daļa. Šeit tap jauniešu centram virtuve un tā grīda bija no vecajām flīzēm un nevienā. Tie augstāk, tad zamāk samūrēta un tad spriedām, kas ir ērtāk, ātrāk, lētāk. Tad es ierosināju, ka varētu eksperimentāli izveidot avīžu grīdu. No avīzes atlasīju tā, lai katrā atvērumā būtu kaut kas pieminēts par Brocēniem, kāds raksts. Nu, pozitīvs. Nu, pat pēdējais, kas ir laukā putnu viesnīca, ja putnu daudzstāvē, nu, jā, tad tur arī viņš nāca palīgā. Tas ir pirmais vides objekts Brocēnos tapis. Tur ir mušķērājuši strazdu būri, jā, un tad viņi ir attiecīgi, nu, katram savus izmērus, savus garumus ir jābūt, un tos viņš viss sadāģēja. Tad rādīja bērniem, mācīja, kā tas ir jātaisa, arī no bibliotekas, no kultūras centra nāca pieaugušie taisīt. Pirmais kompas Brocēnos var redzēt, kur ziemeļa kraunstrumu. Tas eksperiments redzēs, ko putni par to teiks. Es esmu kā akmeni stāvošā ūdenī, kur es radu viļņus. Un tā apkārtne sakustās un redzams, ka kaut kas aiziet, kaut kas paliek, kaut kas notiek. Un tas arī viņam tas nostādījums ir, kad svarīgi, kad ir, nu, viņš redz, ka tai lietā ir ilgtspēja. Bet, nu, lai būtu kaut kas paliekoši visur, kur nāk tas pievienotā vērtība klāt, var teikt. Zigmunds ir Brocēns pievienotā vērtība.